Jau drīzumā šo virtuvi piepildīs borša smarža un pannās cepsies Kijivas kotletes. Ēka, kuru bija doma nodot atsavināšanai, izremontēta un kopmītņu tipa istabās, ievāksies Ukrainas karabēgļi un viņu bērni. Viņi ir tikko ieradušies praktiski. Es pieļauju, ka šodien būs tādi, kas ar pirmo čemodānu ir iebraukuši centrālā Pāles ielā, un nākamais viņa ceļš būs uz šejieni. Visiem, protams, nepietiks, viss būs rindas kārtībā. Mājokļu jautājums īpaši Rīgā kopš kara sākuma bijis aktuāls. Galvaspilsēta izmitina ap 630 cilvēku mēnesī. Šis ir pirmreizējais atbalsts, šis ir 121. Dienas, ko valsts piedāvā un atmaksā pašvaldībai bezmaksas izmitināšanu. Tas ir pirmais brīdis, kamēr cilvēks saprot, kas šeit notiek, iekārtojās, atrod darbu, samaksā sev dzīves vietu. Tepat netālu atrodas arī vairākas skolas un bērnu dārzi. Atbraucot šeit uz vietas un domājot par to, kuru ēku pielāgot Ukrainas civiliedzīvotāju izmitināšanai, mēs secinājam, ka šī tiešām ir vieta, kuru var saukt par miera ostu. Un jūs paši variet par to pārliecināties. Šeit ir tātad no visām pusēm žoks, šeit ir ļoti zaļa teritorija, šeit ir iebraucamais ceļš no ielas salīdzinoši dziļi. Rīgas doma remontam tērējusi 50 000 eiro, vēl 170 000 telpu labiekārtošanai ar visu dzīvošanai nepieciešamo inventāru, gultām, krēsliem, galdiem, veļas mašīnām. Arī valsts nākusi palīgā ar 154 000 eiro. Ja mēs rēķinām, tad ilgtermiņā šis būs pilsētā izdevīgāk, jā, jo visu laiku maksāt par dažāda tipa telpām ir grūti. Pašvaldība raudzīsies, vai būs vajadzība pēc vēl kādas šādas cēkas. Karam ieilgstot, iedzīvotāju atsaucība bēgļu izmitināšanā arī ir sarukusi. Tas ir dabīgi. Pēc 2,5 gadiem cilvēki ir pieraduši pie kārā, un tās ziņas mēs dzirdam, nedzirdam, bumbo, nebumbo. Nu, tas ir loģiski, bet ir jāatcerās, ka karš nav beidzies un jāturpina atbalstīt Ukraiņus, kamēr viņi savā ziņā atbalsta mūsu. Turklāt ne visi bēgļi pagaidu izmitināšanas vietas izmanto maksimālo laiku 120 dienas. Daļa uz pastāvīgām dzīvesvietām pārceļas arī agrāk. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.